well, whatever happens, happens. Cara, os magistrados, magistrados, challenge bipas. Mas não é protestal, é protegravi. Sprags, dinamite, tia não miti, bet mus fucking diti. Bija brīži, kad gribu salabot savu dzīvi pat tītu laika patardīt. Manuprāt, šobrīd nedabūs starp brīdi. Manuprāt, tu izbrīnā esi, ja? Domā tā esi, ja? Kaut ko izmainīs? Nihujā, ne nihujo, fakt dzīve ir kā tu, ej, wow. Tev domā, tev tagad laba omā. Bet viena lieta nav tika, tagad jūties slikti, ja? Tev nav gripa, tas nav triks, ja? Tas ir. Kas tā bija? Kas tā notīk? Mēzi zini, kurs es zini. Skatos, izskatos. Tā kā devils, tā kā vēls. Nesu evil, nesu ļaunāks par pašu dzīvi, ja. Ļaunāks par pašu paradīzi. Paralīzi, paradīzi. Luīzi. Check this out. Bumbasti, prasi, kāpēc fantastiski repu es māku likt. Bet nav man prieks no tā jūtos, tagad es slikt. Jo cit nevar atkārtot, cit nevar apvārdot. Tā kā jūtos, gribas trākot. Jo man iekšā liesmas, iekšā dziesmas, iekšā svildinām, ko iesmas. Jā, ieklaus, iet pasos, tu saku, tu traku. Nav tas zas agātis, kur visu nāk. Tu ne saprēt, tev nav kas krēk. Tu ir atrā, kiri, mē, kiri, ā, arī. Es par tevi vienu ar ko stāktu, jo tas tik trākā, ka pasakībā būtu. Tevi nobraukt un nav grūt man lidot un es jūtu. Kā jetpaku es, savās tupaku es. Lido tālkā salā vec, no nes viņu kā dāmanu. Un tu ķer, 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 jā. Kaut kādu naudiņu. Ja to baudiņu skrien, pēc tam tālāk lādiņu dabūj.